Sveicināti visi! Tā kā es nebiju ļoti sen nekādu ziņos devis, es izdomāju šo te video uztaisīt, tāpēc nu, jūs nesat man sen redzējuši man tādā garā. Un šito video es gribēju uztaisīt tāpēc, jo nesen mums skolā psiholoģijas stundā bija mājasdarbs, kur vajadzētu kā pastāstīt par piecām reklāmām, kuras patīk, un piecām reklāmām, kuras nepatīk. Un es izdomāju, ka šis te būs pietiekami labs, lai es varētu nu, ielikt viņu tā kā internetā savu viedokli tā kā izpaust, jā. Tātad, nu, sākam. Ernija top 5. Un Ernija top 5, kāpēc nepatīk. Sākam. Tā, pēc sākšu tām reklāmām, kuras man tiešām nepatīk. Mēs visi zinām, kur pirmā reklāma varētu arī nepatīk. Un tās ir visas Dormeo reklāmas. Tā kā es to te izlaidīšu, visi zina tos iemeslus, kāpēc man viņi varētu nepatikt un kāpēc arī jums viņi varētu nepatikt. Mēs visi, kur nu, dažreiz ir ieslēguši iekšā televizoru un paskatās kaut ko momentāli, reizēm arī tiek uzslēgt vienu reklāmu, kur ir Tele2 biznesa tarifa reklāma. Var sakot, tajā reklāmā ir sižetiņš tāds, ka Džeks vienkārši iet kaut kur. Un monologs skan. Par monologus tu nevar atkārtot tagad, tāpēc, jo es reāli nekad neesmu viņā ieklausījies, jo viņš ir tik ļoti garlaicīgs. Bet, nu, es ceru, ka tiešām mēs visu šo te reklāmu zināsim. Jo jā, nu, var sakot, Džeks iet un runā pats ar sevi, tīpa, tā var saprast, ka viņš pats ar sevi runā. Un šeit visur, un šeit pa mežu, pa ūdeni ir staigājis, gar bāzi, ja. Un šeit gāju šeit runā. Kur viņš iet? Pirmais vārtais, kāpēc viņš iet kaut kur? Jo, nu, iedomājieties, nu, biznesa reklāma. Protams, jūs gribēsiet attēlot kaut ko saistīt ar biznesu viņā. Bet šajā reklāmā, nu, ka viņš iet pa mežu, man neasociējas ar nekādu biznesu. Viņš iet pa mežu. Vienkārši burtiski iet savā nodabā pa mežu. Un viņam monologs skan pa to, cik viņš ir labas izvēles dzīvē izdarījis. Es pat nezinu. Nu, tiešām automātiski redzot cilvēku, kurš iet pa mežu, jūs domājat, ka viņš ir biznesmenis. Un ka viņam būs Tele2 biznesa tarifs. Nu, nē. Nu. Nākamā reklāma ir priekšvēlēšana reklāma. Nu, mums visiem, es šaubos, ka nu, ir kāda priekšvēlēšana reklāma, kur tiešām ļoti patīk. Bet šitā te, neskatoties to, ka viņa priekšvēlēšana reklāma, nevar saprast, ka viņi priekšvēlēšana reklāma. Es runāju par jaunāko Repšes reklāmu, kurā viņš tā kā sākumā savu saitu kaut kā tur reklāmē, kurā var pierakstīt savu domu par to, kas ir Latvijā jāmaina tādā garā. Bet tikai skatoties ziņas pēc kaut kādām pāris nedēļām, es sapratu, ka šis te saits ir tā kā viņa priekšvēlēšanas kampaņas, nu, partijas reklāma, jā. Ja nebūtu skaties tajā dienā nejauši ziņas, es tikai nebūtu zinājis, ka šī te ir priekšvēlēšana reklāma. Jo man reāli, nu, man pārsteidz tas, ka cilvēks, kurš ir nu, pa tādiem amatiem strādājis un tādā garā, ka viņš nesaprot, kā lai parāda pats to, ko viņš grib parādīt. Jo, nu, man liekas, ka ļoti daudz cilvēku šo te reklāmu skatoties, reāli domāju, ka tas ir tikai kaut kāds, nu, mājaslapa, kurā tu var ieteikums tā kā aizsūtīt par to, ko tu gribētu mainīt šajā te valstī, valsts iekārtā un tādā garā. Jā, tāpēc man viņi arī nepatīk, jo, nu, nevar saprast, jā. O, ceturtā reklāma ir, ja es nemaldos, Pervo Magic veizmīksnētāja reklāma.
kurā sieviete kaut kādos sabiedriskos pasākumus viņa paņem un izvelk no somiņas ārā Pearl Magic veļasmīkstinātāju pudeli un saka, nē, šis te audums nav jauns, viņš tika mazgāts ar Pearl Magic šo te veļasmīkstinātāju. Jūs pazīstat kādu cilvēku, kurš reāli ikdienā iziet no mājas un nesā līdz veļaspūleri? Kurš iet uz, pieņemsim, modas skati un nesā līdz to veļaspulveru, ko viņš ir mazgājis tajā dienā savas drēbes? Vai arī vēl labāk? Viņi nekad nesaka, ka viņi ir mazgājis tās drēbes, kas viņai mugurā. Viņi pasaka, ka tās drēbes, ko kāds cits nesā, ir viņa mazgājis šo te veļaspulveru. Kur tā loģika? Kur ir tā loģika? Nu, paņem veļaspulveru no mājām, ieliek somiņā un tad kādam citam saka, ka ne, šitās te drēbes, ko tu nesā, ir mazgāts ar Pearl Magic, jā. Es varbūt vēl neesmu pagūs starp tādām aprindām, augstām izklaidēties un tusēties, kurā, nu, kāds nesā veļaspulveru līdz. Varbūt kaut kad, nu, es pa šādām aprindām vazāšos, bet es ceru, ka ne tik drīz, un es tiešām ceru, ka, nu, nē. Tā piektā reklāma būs, viņa nav slikta, šī tā reklāma man tiešām ļoti patīk, bet viņa ir slikta, tāpēc ir tā, ka šī tā reklāma ir kā pierādījums tam, var sakot, kā nevajadzētu reklāmu taisīt. Nesen parādījās šī te IF apdrošināšanas reklāma, kurā reklāmā notiek darbība tā, ka Džeks tikko iekļūst ceļu satiksmes negadījumā kaut kādā kalnēnā apvidū. Un ik pa laikam, ka viņi parāda kaut kādu bariņu, kurš skrien pa mēžu lejā, ja. Tad šis te cilvēks cietušais, ja, izkāpj ārā no mašīnas, momentāli viņam uzmanību novērš četri cilvēku grupu, kuras spēlē mūzikas instruments un dzied to dziesmu Don't you worry about a thing, ja? Var sakot, neuztraucies pa neko. Un tad šis te cietušais dzird, var sakot, kā viņa mašīnai durvis aizstās ciet, viņš pagriežās, skatās, ā, tur remonts Džeks ir pabeidz remontu, un pagriežās atpakaļ šiem te četri mūziķiem, viņi vairāk nav, ja? Mašīna ir salabota, ja? Super, super reklāma, tiešām īsa un kodolīga, un es saprotu to, ka, nu, tiešām IF rūpējas saviem klientiem, tev nevajag neko uztraukties, jo tev nelēmas gadījums notiek, jā. Bet, ko mūsē izdara? Viņi kaut kādu, ja es nemaldos, nedēļu šo te reklāmu palaida pilnā garumā, un pēc tam šo te reklāmu burtiski viņi apgraizīja, iznīcināja. Tagad var sakot, ka šī reklāma iet, tu to reklāmu redz šādā te mazā lodziņā, jā, šitien te. Un tā kā es ar jums runāju, bet runās sievietu, un viņi stāst par šo te apdrošināšanas kompāniju. Kāpēc kaut ko tādu izdarīti tik labu reklāmu? Kāpēc viņai nogriezt ir kādu veidu mākslinieciskumu iekšā? Tiešām laba reklāma bija. Nē, vajag viņu visu sabojāt. Tāpēc man šī te reklāma tur nepatīk. Tā, labi, tagad 5 reklāmas, kuras man tiešām patīk. Jēj, man arī mēdz arī kaut kas patīk tā. Pirmajā vietā būs, nu, vispār pirmā vieta sastāv no vairākām nežēlīgi daudz reklāmā. Tas būs visas reklāmas, kurā piedalās šie te zelta ziltiņa jaunieši, kur reklamē šos te visi zelta ziltiņa tarifus. Man patīk tāpēc, jo neskatoties to, kad vairākus gadus viņi jau eksistē šī te kompānija, viņi vēl jau projām spēja atrast un piesaistīt jauniešus ar dažādiem saukļiem, kā Čau, Čārlī! Vai arī, oj, SMS arī savaidzējās, jā. Viņi tiešām, viņi dara kaut ko. Un es saprotu, cik tas ir grūti izdomāt kaut kādu smieklīgu kontekstu reklāmē, kuras mērķis ir burtiski no ieinteresēt jaunieši, jo es domāju, ka lielāko tieši jauniešiem ir zelta ziltiņa. Un viņi to arī tieši precīzi izdara. Jo, nu, jaunieši ieinteresēt kā tā ir grūti, jā. Un viņi tieši to arī spēja izdarīt. Labi.
Tagad iesvētīgo tādu nelielu kategoriju, kurus es varu saukt par nu, tādām tīzlām, bet smieklīgām reklāmām. Otrā reklāma ir cēlus sāls reklāma. Man liekas, ka uzreiz daži saprata, par ko es runāju. Šī te reklāma ir cēlus nefiltrēta alus. Tipa jaunā reklāma. Nu, ne, tagad jau netika jaunā. Kurā sieviete stāv pieturā, pienāk Džeks un saka, vai tev baigi forši buferi, pakaļ arī tīri tā nekādi. Negrib tur aiziet, fikso vienu tādā garā. Un tā viņam uzdod jautājumu, tu filtrē vispār, ko tu runā? Un viņš atbild, nē, pie mūsu cēsīs nefiltrē. Uzreiz var sakot, šīta reklāma patīk ar savu asparātību un to, ka, nu, tomēr tekstuālā ziņa viņam ir tāda vulgāra tādā garā. Varbūt daudz cilvēku, kuri ir vecāki gadu gājumi, nesapratīs tā tieši šo te reklāmas būtību. Bet, nu, man kā jaunītiem, nu, man garšo arī alus, ja es atzīšos, jā. Automātiski man viņu liekas superīgi, nu, pie mums ceisīs, te, kā lai savādāk parāda reklāma alumu. Nu, protams, viņa tur kādu laiku, man liekas, ka rādīja viņu pa televizoru, bet viņa tika atcelta dēļ tā konteksta varbūt, bet nu, viņa vēl internetā atrast var. Tā kā, ja jūs tagad YouTube'ā pastītos, nu, neslēdziet nos manu videoklipu, bet ja jūs pēc tam jūs pastītos, jūs viņu uzreiz atrast, jā. Trešā reklāma ir, nu, es pat ja godīgi nezinu, ko viņa reklamē, jo... Bija tā, kad es vienreiz, nu, no Maksimas savas izēja ārā un redzu tur reklāmas afišu milzīgā, ir, nu, tāda, kur sarkana fona ir balta burta uzrakstīta. Un tur rakstīts tiem lieliem baltiem burtiem dari. Tas viss. Tas viss, ko es ievēroju, tur bija vienkārši dari. Ot, reklāma aicina darīt, ja? Tāpēc viņi man liekas, kad ir... Superīgi, jo, nu, ja tev cilvēks es, ko viņš domā kaut ko savā nodabā, evu man vajadzētu mainīt savā dzīvē šo un to un tādā garā. Tu vienkārši redz lieliem baltiem burtiem sarkanu fonu, dari. Nedomā, dari. Tev tas jādara. Un tāpēc šī te reklāma man arī patīk, jā. O tagad... šī te arī ir viena no tām reklāmām, kuri tik tīzla, bet viņi smieklī. Protams, šī te reklāma vairāk iederās tā kā bērniem tādā garā. Tā ir Sinī Minīs reklāma, kurā ir divi kanibālisti, kurā ir divi vai trīs kanibālistiski noskaņot šī te Sinī Minīs gabaliņa, kuru, nu, vienam sāk seja laizīt, tad mēli, ja višais caur ķermenim, tu otrs sāk laizīt, nu, trešo, jā, sāk laizīt. Tad beigās iznāk, ka viņi visi viens otru laizē. Tas ir tik stīzla, bet viņi smieklīgi. Un ja es eju garām Sidi Minīs veikalā, ja automātiski atceros tos trīs kanibālis noskaņotos pārslu gabaliņus, ja, kuri tik ļoti mēģina viens otru apēst. Ja. Nu, ir labi reklāma. Tā, ot, šīta pēdējā reklāma iedarās arī pie tām reklāmām, kuras arī bērnišķīgs tūbums un smieklīgs. Un tā ir tik tak reklāma. Vispār viņai, nu, reklāma kopa viņai iznāk. Bet nevis tās, kur Džeks sēž, tur viņam uzbruk, tie ēdamās lietas pie galda, bet nē, bet otra. Tur, kad divi tik gabaliņi stāv, un tur sarunās, jā. Viņi saka, kā tu domā, viņa mani mīlē? Un otrs jau bija virsū. Kas tu esi tik tak vai saries naftalīm? Jā, tik tak. O, stūba reklāma. Bet efektīva. Man viņa patīk, jā. Man patīk stūbas lietas, acīm redzot. Es viens no tie cilvēkiem, kas iedarās kategorijā, kur piesaist stūbas lietas, jā. Arī, man liekas, ka vēl viņai daļas bija šeit reklāma. Tādā garā. Nu jā, tas kopumā arī viss, un tagad, kad es esmu uzņēmis to videoklipu, ja godīgi atceros, vēl ļoti daudz stulpas reklāmas, un ir tādu, es saprotu to, ka viņam viss liekas skaitinoši, nu, dažiem cilvēkiem viss reklāmas liekas skaitinoši.
Bet ja jūs panalizējat to, kas tajās reklāmās ir kaitinoši un kas nav, brīžiem iznāk tā, ka tās kaitinošākās reklāmas saturistiski ir tās skatāmākās nekā tās, kuras ir tiešām tiešas, bet nesaprotams. Jūs skatījāties Ērniju, Ērniju top 5. Ja jums ir kādas idejas, pa ko top 5 uztaisīt, tad rakstiet komentāros, šo te redzēsiet jūs man arī Twitter kontā pēc kādu brīžu. Man liekas, ka pirmais, protams, ka būtu draugiem malā. Čau!